Anete ar 60 metriem un 47 centimetriem palika kvalifikācijas grupā 11. vietā un divu grupu summā 15. vietā. Tu atceries tādu sacensību? Īstenībā jau vakardien pēc Džeka sacensībām bija tā, ka likās rezultāti ir ļoti augsti un visi ir sagatavojušies un visi ir gatavi šeit, tā kā mēs tālu. Tā kā, bet stadions ir lielisks un atbalstītāji un salīdzinoši ar Tokiju ir pavisam kaut kas cits. Tā kā, es varu teikt, ka tas noteikti baudīju. No A līdz Z viss moments, no piecelšanās brīdi līdz šim brīdi. Man, protams, asariņu nobir, bet tā ir salīdzinoši tā kā, gan prieka, gan bēdas, jo nezinu jau neviens tās aizkulises. Un, ja zināt tās aizkulises, ko sportisti vispār dara ikdienā, tas ir kaut kas jā. Šodien tā kā, ar katru metienu tālāk, ir tāda sajūta, ja būtu ceturtais, tad būtu vēl metrs tālāk, ja no sērijas, ja būtu, tad būtu. Nē, nu, kā būtu, ja būtu, protams, viss kaut ko jau var zīlēt, bet ir tā, kā ir, un es saku, es īstenībā varu teikt, ka nevis es esmu apmierināta, bet šis ir labs starts priekš manis šodien. Bija problēmas sagatavošanās ciklā pēdējā laikā? Nav jēga īsmā par tām problēmām runāt, tas ir pagājis, un man tas ir aizmirsies, un es šodien gaidu startu. Ķermenī un galvā sagatavojusies pilnībā šīm visam, tāpēc es nevaru savu neko pārmest un ir labi. Sektors, tas ātrais skrēcējs, kā tu tiki ar to visu galā? Es saku, tas ietilps tajā visā. Viss. Man liekas, ka šeit viss ir lieliski un celiņš tiešām, kā saka, ir ātrs un nesošs uz priekšu un tas tev dod ātriem cilvēkiem, ātriem sportistiem, tas dod lielākas priekšrocības un es viņus centos izmantot un varbūt, jā, kā tu saki, varbūt pietrūk viens metiens, bet tas nav vairāk tik svarīgi, jā. Jā, protams, tev piekrītu, bet nu, arī ar tavā grupā, ar pirmajiem metieniem, visi sportisti, nu, tā kā, nu, vairums uzlika to latiņu tik augstu, kā tu to redzēji, pamanīji, galvā iezagās kaut kādas domas, ka būs jāmet ritīgi tālu šodien. Nē, es zināju to, ka jāmet 62. Man treneris teica, ka vienkārši zeltenā līnija un viss, tas jau ir vienmēr kvalifikācijas normatīvs un darbs ir izdarīts. Kā met pārējās kvalifikācijā, tas īstenībā nav tik svarīgi, tu var pasakot līdz, bet tā, kad man tur rokas vai kā aizdrebēja, tā nebija. Es koncentrējos uz savu darbu, savām niansēm un darīju to, kas man bija šodien jāizdara. Jo būtībā tas 62, tas ir normāls tavs rezultāts, vai ne? Tas ir labs rezultāts, jā, bet es saku, no manām aizkulisēm pēdējā mēneša laikā es varu teikt to, ka 60 ir tiešām labs rezultāts šodien. Es zinu, ka tas skan šausmīgi no sportista, kurš ir metis tālāk, bet šodien tā ir un man jābūt ir apmierinātā, jo paskatieties uz šito! Lai tev izdodas vēl izbaudīt šo laiku šeit, kad pienāks īstais brīdis, tad varēs arī izstāstīt par visām aizkulisēm, caur kam tu esi gājusi. Paldies. Paldies, Anete. Anete Sietiņa, 11. vieta savā grupā, 15. kopvērtējumā Latvijas šāpmetējas kvalifikāciju, diemžēl pabeidz ar sacensībām. Jā, šodien kvalifikācijā neiekļūstot fināla sacensībās. Anete Sietiņa 15. vietā, Līna Mūze 17. Abas meta pāri 60 metriem, bet kvalifikācijas norma 62 metrus, kas deva automātisku kvalificēšanos fināla sacensībām, kas ir viņu spēku līmenī. Šāds metiens, diemžēl, viņam sasniegt neizdevās. Latvijas viegliatlētiem līdz ar to sacensības šeit Parīzē ir beigušās.